Jauna diena un jauna kūka. Šī kūka ir labi pazīstama un gandrīz katrs to ir baudījis. Taču vai zina, kā to pagatavot? Kūku meistare Ilze Kupča piedāvā savu krēmšnites recepti. Tagad notiek mīkliņas masāža, spā salons pie Ilzes. Bet krēmšnites olās būt par īstu baudījumu kolektīvam, kas veic sirdsdarbu un palīdz glābt dzīvības. Dosimies ciemos uz Valsts asins donoru centru ar sirsnīgu pārsteigumu. Mums cer tās plācmājas, tās ir viss tās garšīgākās. Sēko līdzi svētku kūkas ceļojumam otrdienās 15:07 kanālā RTV. Atbalsta Dansuker, Baltais un Baltikovo.